Rudens ir ražas laiks. Talsu novada Jaunpagasta saimniecībā Sprīdīši un laidzis pagasta Indrānos darba pilnas rokas. Kartupeļu raža šogad ir laba. Realizācija atmaksāja sadarbojoties ar vietējiem uzņēmumiem. Ja vasaras karstais un sausais laiks kartupeļu audzētājiem lika nopietni satraukties par gaidāmo ražu, tad rudens nācis ar labām ziņām – kartupeļi auguši labi. Tā atzīst Talsu novada Virbu pagasta zemnieku saimniecības Sprīdīši saimnieki. Te kartupeļu novākšana ilgs līdz pat novembrim. Nē, uz lauku, lai nebojāt nērus, vai nu laba, vai nu slikta, bet agros mēs ņemam, pusagros noņēmām, ja, un raža bija super, ja, agrējiem vispār tāda nebija, neatceros, ka tāda būtu bijusi, saudzēja, ja? Bet tas ir arī tāds, šogad ir atkarīgā, kurā kādā zemē ir iestādīta. Ja ir mitra, tad viss ir kārtībā tāda, kur ir kaut kāds smilškalniņš, tur arī nekā nav. Tas ir bija tas karstums, sausums tādā veidā. Tā kā, es domāju, ka būs normāli. Savus kartupeļus saimnieks jau gadiem realizē paša spēkiem, izvadājot patstāvīgajiem klientiem, dažādiem veikaliem, kafejnīcām, ēdnīcām, vietējām saimniecībām un iedzīvotājiem. Jūs paši arī viņus tā kā ikdienā arī izvadājat, tur, kur vajag. Tieši tā. Ar to arī tas ir galvenais. Galvenais ir izvadāt cilvēkiem un saviem klientiem un tādā veidā, kad viņiem vajag. Un šodien redzējāt, viņu vajadzēja pusdienas laikā. No rīta es viņiem pazvanīju, pusastoņas viņiem nevajag, bet es biju Talsos ar kravu, viņiem nevajag. Bet tagad vajadzēja, bet nevar klientiem, nevar atteikt, tas ir vienalga, jebkurā nakts laikā. Pirms 3 gadiem bija piedāvājums nodot savu ražu Krievijas tirgu. Krievijas tirgs ir galīgi neprognozējams. Krievijas tirgs bija gadus 3 atpakaļ, kad mums paši latvieši izpirka visus Latvijas kartupeļus un veda uz Krieviju. Pelnīja nenormālo naudu. Ja? Man piebrauca klāt cilvēki un bija ar mieru nopirkt visu pagrabu uzreiz 300 tonnas pārlasītas kartupeļus. Ja? Un, protams, viņi lēnā garā izvestu paši, ja? Un uzreiz naudu noskaitīt. Bet, es atteicos no labas peļņas, bet saglabāju savus klientus. Teiksim, jo es būtu tajā gadā pazaudējis visus klientus, atdevu uz ziemā, bet es saglabāju savus klientus, ar ko es gadiem strādāju un arī tagad turpinu strādāt. Neprognozējamā tirgus dēļ un vēlmes saglabāt savu vietu Latvijas tirgu, saimnieks atteicās no šīs iespējas. Ar uzpircējiem sadarboties viņš nevēlas. Lielākai noņēmēji ir top, tas ir Sijā Gabriela, tie ir topi, tad ir Nārone. Tad vēl ir šādas tādas tur kafejnīcas un privāti. Tādā veidā, ir uzpircējiem principā nedodu, ja, es labāk gandrīz bez mazvai aizvedu uz mežu izgāžu savām mežcūkām, kamēr viņas vēl ir. Nekā viņiem, jo viņi drāņķi, godīgi sakot, tā es arī gribu teikt, viņi pelna vairāk nekā mēs. Ja tā burtiski rēķina, tad ja viņi iepērk par 7 centiem, ja, bet viņi turpat tos pašus safasētus, kartupeļus, jo ko mēs darām, grib pārdot pa 15. Tad rēķināt, es principu pēc viņiem nedod. Arī Laidzes pagasta zemnieku saimniecība Indrāna, kas ir viena no lielākajām saimniecībām Talsu novadā, sadarbojas ar vietējām skolām, bērnu dārziem un mazajiem veikaliem. Sadarbība ar uzpircējiem vai eksportu nesot izdevīga. Uzpircēji diktē savu cenu. Viņi saka, ka viņi var dabūt lētāku preci, vai no Polijas vai brāļu lietuvieši mums ved iekšā, tā kā mēs esam vienkārši spiesti arī dot ļoti zemu cenu uz pircējiem. Šogad pircēji sakarā ar eiro ieviešanu ir apmulsuši, jo viņiem liekas, ka mēs prasām ļoti lielu cenu par kartupeļiem, bet būtībā jau nekas jau nav mainījies, tā kā mēs esam pielīdzinājuši savu cenu, cik bija santīmi, tik tagad ir eiro centi, un mēs esam lieli zaudētāji. Cilvēkiem ir vienkāršāk iet lielveikalā, nopirkt pie reizes visu, arī kartupeļus, un tāpēc tirgus tā momentā ir ļoti tukšs, cilvēki vienkārši nenāk. Aptaujājot Talsu puses tirgotājus, viņi atzina, ka rudeņos veikalos pārsvarā tiek piedāvāti pašmāju kartupeļi. Savukārt importētie ir vairāk pavasaros, kad vietējo ražotāju produkcija jau beigusies. Kristīna Freimane, Baiba Denberga, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.